Labvakar un saulīt jums visiem, jo vismaz man saulīt pašlaik logā spīd. Nu ko, jā, mums gaida šī burvīgā nometne un arī es nevaru sagaidīt to mirkli, kad varēšu aizbraukt un satikt jūs visus, jo, protams, nevaru aizmirst šo ziemas retrītu un cik patīkamas un labas emocijas un sajūtas bija. Ko tad es tur pasniegšu jums? Un kā jau Eva teica, tās būs rīta sejas vingrošanas. Un tās būs 4 dienas, tie, kuri piedalīsies jau pašā sākumā, jau retrītā. Tātad veselu stundu. Stundu mēs varēsim vingrot ar seju un, protams, 4 dienu laikā var panākt, jāsaka tā, 3 dienu laikā jau panākt ļoti labus un lieliskus rezultātus. Nu, 4 dienu laikā, nu tad super, jā. Tad rezultāti būs viennozīmīgi, to jūs paši arī jutīsiet un sapratīsiet un pēc tam jums būs arī iespēja tālāk to visu patstāvīgi darboties un strādāt ar to. Nometnes laikā jums būs nedaudz pat radoši jāpastrādā, jo esmu izdomājis, ka nometnē jums piedāvāšu rūnas, jo rūnas ir viens no šiem instrumentiem, ar kuriem mēs varētu sev palīdzēt pie dažādām dzīves situācijām. Un šajā nometnē man bija doma, kad mēs iesim, lasīsim šos akmeņus un uz viņiem zīmēsim, taču viss mainās, jaunas enerģijas nāk klāt, un tāpēc izdomāju, ka izdarīsim to drusku pavisam radoši, un droši vien tie, kas vēlēsies ar runām nodarboties, tad es gribēšu, lai jūs paņemat A4 papīru, jo mēs veidosim paši un zīmēsim paši un ieliksim, zīmējot savu enerģiju. Un būtībā mums ir vajadzīgi 7 A4 papīri, nu, pēc idejas 6, bet 7. Rezervē. Un tad mēs veidosim šādas te runas un uz viņām zīmēsim šīs runas un radoši. Tad, kad es jums to visu stāstīšu, mācīšu, jūs tikmēr varēsiet radoši strādāt un zīmēt, tāpēc, nu, būtu labi, ja jūs arī paņemtu kādus krītiņus, lomas ar zīmuļus līdzi un klausoties tā, ko es jums stāstu un mācu par šīm runām, jūs varētu arī aktīvi darboties un strādāt. Nu, un pēc tam mēs arī visu šīs runas aktivizēsim, nu, tad veiksim tādu nelielu meditatīvu stāvokli, ar viņām pastrādāsim, mēģināsim šīs runas izjust un izveidosim arī šīs runas pareģošanai. Un tad es arī, protams, stāstīšu šo pareģu nozīmi. Tā kā, nu, būs tādas arī iespējas jums nometnē no manas puses. Vingrosim un strādāsim radoši.